Re, viss ēters ir te! Paziņojumi par plūdu draudiem, bīstamu vielu noplūdi, lāču sirojumiem vai meža ugunsgrēkiem, kā arī citām ārkārtas situācijām ikviena iedzīvotāja mobilajā tālrunī. Jā, šādu risinājumu Latvijas valdība cenšas ieviest jau vismaz kopš Zoltūdē sagrivušā lielveikala Maksima traģēdijas. Arī pašreizējās Covid ārkārtējās situācijas apstākļos šāds instruments saziņā ar samiedrību būtu noderīgs. Taču 8 gadu laikā projekts gandrīz nav pavirzījies uz priekšu. Ko īsti paredz jaunā apziņošanas sistēma un kad tā beidzot varētu sākt darboties, skaidroja kolēģis Ģirts Zvirbulis. Izdzirdot šādi gaudojumu sirēnas, iedzīvotājiem jāieslēdz radio vai televizors, lai uzzinātu, kas par ārkārtējo situāciju notikusi un kā tagad pareizi rīkoties. Šāda iedzīvotāja apziņošanas sistēma krīzes gadījumiem Latvijā darbojas jau gadu desmitiem un, godīgi sakot, nav vairs īpaši efektīvu un atbilstošu mūsdienu situācijai. Cilvēki kļuvuši mobilāki, bieži vien atrodamies vietās, kur parastais radio vai televizors tā uzreiz nav pieejams. Taču telefons gan vienmēr ir ar mums. Tādēļ valdībā jau gadiem ilgi, vismaz kopš Zoltūdes traģēdijas, tiek diskutēts par nepieciešamību iedzīvotāju apziņošanai krīzes situācijās izmantot mobilos sakarus, kas sūtītu ziņas uz telefoniem caur tā saukto šūnu apziņošanas sistēmu. Ar ko tad atšķiras klasiskās SMS īziņas no šūnu apziņošanas tehnoloģijas? Atšķirības ir daudz un dažādas, bet galvenās ir divas – aptvere un ātrums. Pirmkārt par aptveri. Tradicionālās SMS īziņas tiek sūtītas konkrētam abonentam vai abonentu grupai pēc iepriekš sastādīta saraksta ar numuriem. Taču šūnu apziņošanas tehnoloģijā ar pāris klikšķiem vienu un to pašu ziņu iespējams nosūtīt pilnīgi visiem telefonu lietotājiem, kas atrodas noteiktajā teritorijā. Piemēram, šādā veidā atbildīgie dienesti tieši pļaviņās esošajiem telefonu lietotājiem varētu izsūtīt ziņu par plūdu draudiem vai smiltenes iedzīvotājiem par lāču atgriešanos apkārtnē. Vai visā valstī atgādinājumu no cikiem līdz cikiem jāatrodas mājasēdē. Un to saņemtu visi, kas fiziski atrodas nospraustajā teritorijā, arī viesabanēšanā esošie iebraucēji. Otra atšķirība ir ātrums. Tradicionālo SMS izsūtīšanu lielam skaitam abonentu pārslogo sakaru tīklus, turklāt krīžu situācijās iedzīvotāji paši intensīvi viens ar otru sazinās, vēl vairāk pārslogojot sakaru tehnoloģijas. Tādēļ brīdinājumi īziņas var aizkavēties. Taču šūnu apziņošanas tehnoloģija ļauj vienā acu mirklī ar dažiem klikšķiem izsūtīt vienu un to pašu ziņu teju neierobežotam skaitam abonentu. Šūnu apraides sistēma tiek izmantota vairākās Eiropas valstīs, arī mūsu kaimiņos Lietuvā. Diemžēl Latvijā tā pastāv tikai ieceres līmenī. Eiropas parlamenta un padomas direktīva uzdod dalību valstīm līdz nākamā gada jūnijam tādu ieviest, bet Latvijas atbildīgās amatpersonas atzīst, tik drīz to nespēsim. Atbilstoši plānam, ja šie darbi un iepirkuma rezultāts norīt atbilstoši no tām pozitīvajiem scenārijiem, tad šīs ir gada beigas, kas būtu nepieciešams, protams, izstrādātājiem. Iekšlietu ministrija cer līdz novembrim pabeigt tehnisko specifikāciju, pēc tam būs jārīko konkurss par sistēmas izveidi. Pasaulē ir tikai daži uzņēmumi, kas izgatavo šādas sistēmas. Latvijas televīzijai zināms, ka viens no tiem, ASV bāzētais Everbridge, jau konsultējas ar Latvijas valdību. Latvijas valdība vairākus mēnešus veic padziļinātu izpēti par iespējām ieviest modernu sabiedrības brīdināšanas sistēmu. Mūsu piedāvātā sistēma spēja izsūtīt ziņas ikvienam iedzīvotājam valstī 5 līdz 7 sekundžu laikā ar skaļu signālu uz ikvienu telefonu. Aptuvenās sistēmas izstrādes izmaksas tiek lēstas 4,2 miljonu eiro apmērā. Vēl pusmiljons ik gadu būšot nepieciešams sistēmas uzturēšanai. Operatori arī ir spiesti veikt šādas tādas papildus izmaiņas, un tas nozīmē, ka valsts budžetā, plānojot šo projektu, ir jāparedz arī zinām līdzekļi, lai kompensētu šīs izmaksas gan programmatūras ziņā, gan arī vēlāk šīs sistēmas apkalpošanas ziņā. Taču par finansējuma avotiem pagaidām skaidrības nav. Valsts nākamā gada budžetā līdzekļi šim mērķim nav paredzēti. Iekšlietu ministrija cer tos piesaistīt caur Eiropas reģionālās attīstības fonda programmām. Ģirts Zvirbulis, Olavs Peršavics, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.